Labdien, tauta! Šodien es nāku ar kārtējo video. Šodien mēs parunāsim par vienu personu ar nosaukumu Dan Bull. Viņš ir videospēļu reperis. Jā, un šāpā par videospēlēm. Nu, ne tikai par videospēlēm, protams, ir citas dziesmas. Bet šodien mēs parunāsim par viņa top 8 labākajām, manuprāt, labākajām videospēļu dziesmām. Numur 8. No Man's Sky Rap. Dēļ noskaņas, vien beats ir ļoti superīgs, tāds kosmisks, teiksim tā, un viņam vispār ir vienmēr bijusi tāda, kā saka, laba lieta, kad viņš spēja radīt precīzu noskaņu, kas atbilst videospēlē, jebkurā videospēlē, un šis nav izņēmums. Es pat gribētu, lai tā videospēle ir tik laba, cik ir dziesma, ko viņš ir uzrakstījis par viņu. In the distance one little man sits on the fringe of a wondrous expanse. Physics, math, leave nothing to chance. Binary beats make numbers dance. On a map as vast as a lack of understanding of even the spot you stand in. A fast nailing map to the mass. Pieces of eight bit that to dracast. Septītajā vietā ir FIFA 17 Raps. Tāpēc, kad man šī dziesma pirmā kārtā patīk, tad tā, ka viņš uzrakstīs par FIFA dziesmas, gaidīja ļoti ilgu laiku, ka viņš to izdarīs, viņš to izdarīja. Bet visvairāk man patīk tās lirikas, ko viņš pasaka. Respektīvi, viņš apspēlē, cik viņš nav labs reālajā dzīvē futbolā, ka viņš vispār nemāk futbolu spēlēt reālajā dzīvē. Jā, viņš to apspēlē ļoti forši, bet baigi smieklīgi bija paklausīties. Vienīgais piedziedājums ir ļoti tāds zem jautājuma zīmes, tāds, pēc kur man gribas teikt no homo. Bet to klausīties dziesmu, foršu dziesmu. In real life I can't even kick it. I've never been to a match, let alone bought a season ticket. There's no denying my skill though. I can dribble all over my pillow. I can't do a scissor kick, but I can kick scissors and sue whoever manufactured them for six figures. Sestā vietā ir Battlefield 1 versus Infinite Warfare. Viena no vis tādām spēcīgākajām dziesmām. Viņš pataisīja to liriku tādu, kāda arī ir Battlefield 1. Viss notiek ātri, viss notiek spriedzē, tu vienmēr redzam spriedzes un tas beats, vēlreiz beats noskaņu rada, tas, ko viņš skaita, viņš ar tādu enerģiju skaita, tiešām. Un smieklīgi, kā viņš pataisīja Call of Duty, jā, nosatieties paši video, visu pilnībā jūs sapratīsiet, par ko es runāju. Esam nonākuši pie top 5. Piektā vietā ir Mafija 2 Raps. Uzreiz asociējās ar noskaņu radīto. Perfekta noskaņa, kā viņš arī rapo. Beats, tas ir vienkārši viens no maniem mīļākajiem beatiem no viņa. Viss tas stils pasniegšanas man ir tiešām acit man to gangsteru vaibu, jeb gangstera vilni. Jā, iesaku noklausīties, neko vairāk nevaru pateikt. Yeah, I'm Vito Skeletta. When it comes to being a G, there's no one better. I'm a vet straight, fresh out of Operation Husky. Put my life on the line, but the state doesn't trust me. I came out of Italy, specifically Sicily, till I shipped in with the immigrants to the big city, live gritty. Ceturtajā vietā ir Skyrim Epic Rap. Jā, tiešām episks raps. Nedēļ tā, ka viņš tur varbūt, protams, viņš traki, es uzskatu viens no vistrakākajām viņa dziesmām, kur viņš vislabāk rīmē, veido atskaņu schēmas, es vismaz tā uzskatu. Tiešām tādā episkā manierē, tiešām sajūta ir atkal, kad es esmu Skyrim spēlē iekšā, klausos. Es uzskatu, tās visas dziesmas varētu būt kā soundtracks jebkurai tai video spēlē, piemēram šī. Konkrēti dziesma, es uzskatu, iederētos perfekti. Protams, neiederētos perfekti tā, ka tajos laikos nebija raps, bet ja varētu ielikt, es uzskatu, ka viņi būtu pelnījusi vietu. If you've got scales, then I'm on your tail and I will not fail like a free roaming sandbox game. I'm off the rails, I walk the trail through awful gales and storms of hail till all the nails are knocked into your coffin. I'm not stopping till you're impaled and I prevailed in the name of the North. I pray to the Lord, you all get a taste of the blade of my sword. I'm taking on hordes of enemies, I face him with hordes of weaponry. Trešā vietā ir Red Dead Resentment. Šī dziesma iznāca tad, kad Red Dead Redemption 2 trailers iznāca. Un
Es kā liels western fans, man patīk western films, priecājos, ka šī dziesma iznāca, jo viņš perfekti atspoguļo noskaņu gan pavadījuma ziņā, gan lirikas ziņā, apspēlē nu, daudz westernus, piemēram, The Clint Eastwood, kā viņš gribētu būt, viņš kovbojs, bet viņš nevar, jo viņš nav tik izskatīts kā Clint Eastwood un nemāk šaut, protams, ar ieročiem. Bet viņam ir alternatīva. Red Dead franchise, vai ne? Un otra lieta, par ko viņš tur runā, ir, kad Red Dead Redemption atkal nu, nebūs uz PC, vismaz sākumā, pēc kādu laiku iespējams būs. Es uzskatu, kāpēc vajadzētu būt. Tas ir lielāks profits gan pašiem rockstāriem. Un nu, vairāk cilvēku vienkārši spēlēs. Tā kā viņš repo tur par to, kādēļ viņš uzskata, ka tas nav labi. Un pasniedz to tādā, teiksim tā, mierīgā western cowboy manierē. Man tas ļoti patika. Un arī tehniski, protams, ir. Wow, kā vienmēr. Say I'm Dan Houser, meet Sergio Leone. Now hang about a moment while I saddle up my pony. I'm ready to roam into the alone, stepping into the unknown. Heading in westward ho, ahead of the head that the zephyr has blown. I'm there for the treasure, the throne. Whenever I get it, I'm setting up home to my homestead, where I better declare my intention to own Red Dead Redemption. But wait, what did we forget to mention? A simultaneous release on Steam? No intention. Otrā vietā ir Overwatch Epic Rap. Viena no viņa vistehniskākajām, viena no viņa vissarežģītākajām sarakstītājām dziesmām. Es, kad pirmo reizi noklausījos, man bija vajāšu. Beats atspoguļo ļoti labi to Overwatch aktivitātes noskaņu, plus tādu, nu, tie, kas spēlē Overwatch, tie sapratīs. Viņš tajā dziesmā atspoguļo visus varoņus, kas ir Overwatch. Es nezinu, varbūt iespējams teikt, jau vairāk varoņi, bet tajā laikā, kad viņi iznāca visus varoņus. Un viņš katru varoni pasniedza savā manierē, nu respektīvi tehnika, vārdu spēle, flows, vai ne? Katrs tiešām atspoguļoja to varoni. Es biju paklausījies, ko citi par to dziesmu saka, un tie, kas spēlē Overwatch, viņi tiešām teica, ka tā bija tā sajūta, kad Dance Bulls to gāja. Pats Dance Bulls par to nav runājis, bet nu, man liekas, ka tā bija viņa doma. Es iesaku jebkuram Overwatch un vispār rapa videospēļu vienalga fanam noklausīties šo dziesmu, jo super, super dziesma. Es pat tā dziesmu labprāt dzirdētu radio. Maze, the weather woman, summon ice age and blizzards. Weather is a shiver in the bitter river weather, but it couldn't give a weather, give a trigger. And winner maker would have made a wicked woman in a Winnebago. Because her aim is homing in from far away to wherever they go. Hanzo, the Mambo, Samurai Commando. Dragon strike arrow, still life like a Van Gogh. From Kyoto to Tokyo, bringing mojo to the dojo. It's Genji, chucking a hurricane, a show, a kind of courage in a low pose. You're looking like Quasimodo, no joke, I'm a showboat. That throws blows at so-so, Joe blows when I nosegope. Dead as dodos, oh no. So watch over me and decide who you're going to be. Pirms pirmās vietas noklausīsimies dziesmas, kuras netika topā, kuras arī ir ļoti labas dažas no tām, jo viņam ir kaudzēm ar dziesmām, kaudzēm tiešām ar dziesmām. Un noklausīsimies dažas no tām, kuras man arī ļoti patīk, bet viņas netika topā iekšā. There's only one philosophy I follow, and that's the mighty American dollar. My name is Trevor, I live inside a trader in the desert, where I blaze the crystal method. This unhygienic lifestyle only takes a little effort, but the cash I had, I've gone and wasted it, I'm reckless. I haven't got a pound to my name, so it's time to get out of the county of blame. I used to fly a plane, now I just fly my brain, howling at the moon, you can assume that I'm insane. I lead the League of Legends, you Egypts need protection. My collection increases weekly till I reach perfection. I fire fireballs at the riot store, champions I try them all and level them up into higher forms till my enemies look at the eye of the storm. I'm taking aim and raining pain again, again you're slain. To explain my brain's a strain, but it's safe to say I remain insane. I'm tracking down your family if you don't hand me the crown. Today's the day that I will finally find a fire inside to come and claim what's rightfully mine. I'm dipping the kingdom and crying for children, men and women to rise. Your tyranny's rivers are dry, mine, this is a riveted tie. If they think of an eye, you're gonna die, so they give you women and fight. Give it a try, I decline to give it the fight till the end of my life. Take back what's yours. Walk through floors, walls and locked doors. Take back what's yours. The warm water pours from all your pores. Pirmā vietā ir 40 years of gaming. Vienkārši, es viņu, ka pirmo reizi dzirdēju, man tiešām tu ir pats pārādais. Un dziesma, respektīvi, ir par videospēļu vēsturi. Un viņš viņu tik ļoti labi aprakstīja. Pats klips ir forš uztaisīts. Protams, tas, ko viņš sarakstījis, ir traki dūli. Bet cik viņš to labi pasniedz,
es varētu labprāt, es iesaku jums arī parādīt vecākiem, kur varbūt saprot angļu valodu, ja viņi jums saka, ka dāja video spēles, nu, ko tu spēlē tās video spēles, parādi to, un pasaki viņiem, kad, nu, pasties, kā ir attīstījušies video spēles, un cik tas ir tālu aizgājis, cik tā ir liela industrija tagad, un cik daudz cilvēku spēlē video spēles un ir apvienojušies, un ir atraduši savu sievu, meitenes savus vīrus, vai ne, un draugus, nu, video spēles ir devušas mums tik daudz, tādēļ es mīlu video spēles, un man patīk viņas spēlēt, vienkārši noklausieties dziesmu. What are we doing to our youth? They're shooting people glued to screens with super glue. Computers need to be banned when the laws broke. Ban Manhunt, ban Grand Theft Auto. Try something musical, but if you've a sore throat, I have on your after, a rap at the rap. Tomb Raider, the tune invade your brain. Get in a way and you'll make it taste the pain. A sport's a game always and it's hard fact. Then a game became a sport and its name was StarCraft. Kids used to play with dolls in a house. The Sims is the same but control with a mouse, yeah. Open worlds about already 3D. Hey, Matilda, Elder Scrolls and GTA. Wait till you see the scale of the monsters and bosses that you face in Shadow of the Colossus. Things are getting bigger, more decision, more maps. Millions of simultaneous players in Warcraft. All the people, so many people. See your whole family can get involved in Wii Sports. Un tas bija tops. Paldies, kas nostījās. Jums patika šis video, uzspēdēt laiku. Paši Dan Bula kanāls, ja neesat redzējuši, links aprakstā būs noteikti. Arī visām dziesmām, kas bija topā, links būs aprakstā. Noteikti, ja neesat abonējuši manu kanālu un gribat abonēt un redzēt vairāk video, jo video būs aktīvi, arī tiešraides. Jā, izdariet to, abonējiet kanālu. Un nošērojot šo video, lai citi cilvēki redz, ka arī ir videospēļu reperis, kas rapo īsmā pat daudzreiz trakāk nekā tagad mainstreamā cilvēki rapo. Jā, tiekamies nākamreiz. Peace!